Re, viss ēters ir te! Tikmēr šorīt pieņems lēmums neturpināt cilvēku glābšanas operāciju pēc pasažieru lidmašīnas nogrimšanas Baltijas jūrā svētdien, jo cerības atrast kādu izdzīvojušo ir zudušas. Gan lidmašīnas atlūzas, gan atrastās cilvēku ķermeņu daļas liecina, ka trieciens bijis smags. Turpina Zando Zobalodi. Lidmašīna, kas svētdienas vakarā iegāzās Baltijas jūrā, piederējusi vācu uzņēmējam Karlam Pēteram Gīzemanam. To apstiprinājusi viņa uzņēmums Quick Air. Oficiālas ziņas par cilvēkiem, kas atradās lidaparātā, būs zināmas izmeklēšanas gaitā. Apstiprināts, ka visi četri cilvēki bija Vācijas pilsoņi. Glābēji norāda, ka cerības atrast viņus dzīvus zuda vakar vakarā. No rīta oficiāli tika pārtraukti glābšanas darbi, turpinot atlūzu un bojāgājušo meklēšanu. Ka atrast izdzīvojušos mums vairs nav cerību, jo vakardienas atradumi liecina, ka šis pats avārijas brīdis bija īpaši tāds smags. Pirmais secinājums par to ietriekšanās momentu ir tāds, ka ātrums ietriekšanas brīdī ir bijis ļoti liels un lidmašīna ir sašķīdusi daudzās mazās detaļās. Glābēji atraduši arī ķermeņa daļas, kas nogādātas krimināla policijai Ventspilī. Valsts policija par pasažieru lidmašīnas katastrofu sākusi kriminālu procesu. Izmeklētājiem nozīmīgi atrast iespējami vairāk pierādījumu, tāpēc no mīnu kuģu eskadras palaist zemūdens robots. Autonoms robots, kas pēc iepriekš ieprogrammēta maršruta, skanēs jūras dzelmi un vēlāk tad atgriežoties uz kuģi, tiks analizēta šī te informācija. Cik reižu zemūdens robotam nāksies atgriezties dzelmē, vēl nav zināms. Atšķirībā no drona, kas meklēšana no gaisa veica tiešsaistes režīmā, zemūdens robotam nav šādu iespēju. Atgādināšu, ka lidaparāts iegāzās Baltijas jūrā 35 km no Latvijas krasta, aptuveni 60 metru dziļumā. Tie ir neitrālie ūdeņi, taču Latvijas atbildības zona. Un nav izslēgts, ka Latvijai var nākties arī izmeklēt šo aviokatastrofu. Ja kas būs jādara mums, tad attiecīgi piedalās arī pārējās dalību valstis un tiek piesaistīti arī ārvalstu eksperti, lai veiktu šādu izmeklēšanu. Transporta nelēmes gadījumu un incidentu izmeklēšanas biroja direktori norāda, ka pašlaik veic pārrunas ar Vāciju un Austriju, kas arī iespējams varētu uzņemties avārijas izmeklēšanu. Zando Zobalodi, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.